Tuvojoties gadu mīzes svētku svinēšanai un atgādinot pērnā gada statistiku, kad palīdzību nācās sniegt 7 smagi cietušajiem pirotehnikas neuzmanīgas lietošanas dēļ, mediķi mudina ievērot piesardzību gadu mīzē, īpaši svētku uguņošanas laikā. Un šobrīd esam sazvanījuši neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta pārstāvi Inga Vītola. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Inga, sakiet, lūdzu, ja salīdzinat šos negadījumu cēloņus un nelaimu cēloņus, teiksim, vispār statistiski, kā tas ir gadu mīzes svinību laikā ar pērno gadu atskatoties, kas visbiežāk, ar ko jums visbiežāk nāk saskarties? Ne tikai iepriekšējā gadā, bet arī vēl dažus gadus iepriekš, skatoties šo statistiku, katru gadu ir tiešām 7 līdz 10 cilvēki, kas gūst traumas, un skatoties uz tiem iemesliem, tomēr tie ir vieno un tie paši, biežāk tomēr neuzmanība un pārgalvība, kā piemēram pirotehnikas palaišana alkohola reibumā, pārāk tuvu atrašanās petardes palaišanas vietai, turēšana rokā petardi palaižot, tad tās ir kļūdas, tad būtisks arī instrukcijas neievērošana, kā piemēram vēl mēģinājums palaist pirotehniku, ja tas nav ar pirmo reizi izdevies, un kas ļoti būtiski vairāk gadiem saistīt ar to, ka no pavērsti nepareizi pirotehnika, ja tas ir pret cilvēkiem un gūst, tad traumas ne tikai šie pirotehnikas lietotāji, bet arī jau tie, kas priecājas par svētkiem kā skatītāji. Tāpēc, ņemot vērā šīs kļūdas, mēs tomēr ļoti ceram, ka šogad cilvēki nedaudz vairāk pievērsīs uzmanību vēl vairāk šai lietošanas instrukcijai un skatīsies, cik tuvu atrodas notikuma vietai. Ņemot vērā arī to, ka katru gadu cietušo vidū ir vairāki bērni, tad pieaugušiem ļoti jāskatās, lai pirotehnika nenonāktu bērnu rokās, ir jāskaidro arī viņiem, kādas sekas var notikt, ja ar to darbojas bērni. Kā piemēram, ir bijis gadījums, kad kāds zēns 11 gadīgs mēģināja palaist raķetu, un tas neizdevās, un skatoties, kas tur noticis, tā sprāga sejā. Jau pārējot par traumām, tās lielākoties ir ļoti smagas, visbiežāk sprākst rokās, kas rada jau ne tikai plašas brūces dragātas pirkstus, bet arī pat pirkstu amputācijas. Ja tas ir sprādzis sejā, tad bieži vien tas jau ir ar sejas kaulu bojājumiem, kas jāņem vērā, ka tāpat kā visas citas traumas var atstāt paliekošas sekas uz visu turpmāko dzīvi. Un lai gan liekas, ka šo cietušo skaits nav liels, bet tās tiešām visas traumas ir ļoti, ļoti smagas. Un tāpēc gribētu tomēr, lai svētki ir visiem svētki, nevis tas, lai pēc tam vajadzētu pavadīt ilgstoši ārstēšanās procesā ar paliekošām sekām. Tas ir viens un atgādināsim, ka dzīvībā ir kritiskās situācijās medicīnisko palīdzību var izsaukt zvanot uz ārkārtas tālruņa 113. Inga, vēl jautājums, ja tomēr ir notikusi nelaime ar petardēm, vai ir kāda veida pirmā palīdzība, ko cilvēki var sniegt vēl gaidot mediķus ierodamies? Pirmā palīdzība, protams, ir nekavējoties doties pie šī cietušā, nomierināt viņu un tikmēr jau kādam likt izsaukt palīdzību un, protams, izvēlēties šo ārkārtas tālruni, tiešo tālruni 113. Ja reizēm te ir asiņošana, bet, protams, pirmais ir asiņošanas apturēšana, bet galvenais cilvēks ir uztraucies un tāpēc nomierināt viņu, jo ātrāk tiks piesaistīt mediķu palīdzību, jo ātrāk arī cilvēks varēs to saņemt. Izsaukuma skaits negadījumu, tas ir gadu mīzes laikā, ir ļoti liels un mediķiem ir saspringts darbs, bet, protams, mēs esam gatavībā un lai varētu palīdzēt ikvienam, ja palīdzība būs nepieciešama, bet mēs tomēr gribētu atgādināt, ka svētkos visā ir jābūt mērenībai un, protams, jāatcerās par drošību, lai jaunā gada sagaidīšana būtu bez starpgadījumiem. Un, piemēram, kas vēl ir būtiski, jau domājot par to, ka daudzi svin ārpus mājām, reizēm arī mazpazīstamās vietās, vienmēr, kad dodamies kaut kur tālāk, noskaidrojam, kas ir vietas orientieri, kur mēs atrodamies, ja gadījumā jāpiesaista kāds no dienestiem, lai zinātu ātri pastāstīt notikumu vietu, kas tad nekavētu jau ierašanos un palīdzības sniešanu. Domājot par to, jā. Inga, sakiet, lūdzu, pavisam īsi vēlējāmies mums pavaicāt, noteikti ir taču arī parastas saslimšanas, ne tikai traumas un šādi negadījumi, par ko mēs runājam. Ar ko jārēķinās arī, nu, neizbēgam ir situācija, kad slimība var piemeklēt arī svētku laikā, tas nav nekas unikāls datuma ziņā. Kad traucēt neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķus un kad tomēr būtu jāmēģina tikt galā pašu spēkiem vai ar ģimenes ārsta konsultatīvo tālruņa palīdzību?
Jā, noteikti. Tātad divi vai kritiskās situācijas. Tās ir situācijas, kad palīdzība nepieciešama nekavējoties. Tas ir, kā piemēram, sāpes krūtīs un attiecīgi jau, teiksim, samaņas traucējumi. Pārējos gadījumos cilvēkiem ir iespēja tāpat kā vienmēr doties uz tuvāko ārstniecības iestādi, konsultēties pa ģimenes ārsta konsultatīvo tālruni 660160001, attiecīgi jau saņemot konsultāciju, kā rīkoties un, ja būs nepieciešams, tiks piesaistīta palīdzība. Protams, arī pa telefonu, ja būs kaut kāda situācija, arī mediķi pastāstīs, kā rīkoties, bet tomēr darbs ir sastrīns un jārēķinās ar to, ka pirmkārt jau palīdzība tiek sniegta dzīvībai kritiskās situācijās.